Dažādi remontdarbi mājas apstākļos mēdz būt tik sarežģīti, bet meistara pakalpojumi ir dārgi un ir nepieciešama virkne instrumentu. Tā bija līdz šim. Jūsu uzmanībai Rovus Rocket Fix – revolucionārs, daudzfunkcionāls, superjaudīgs instruments, ar kuru vienācu mirklī varēsiet paveikt jebkuru remonta darbu. Viens instruments, neskaitāmas funkcijas, neierobežotas iespējas. Iedomājieties vienu instrumentu, kas urbj. Skrūvē, griež, skrāpē un slīpē. Reizē telpot laiku un ievērojams naudas summas. Rocket Fix unikālais noslēpums ir tā ātrās uzgaļu nomaiņas sistēmā. Instruments aprīkots ar izturīgiem maināmiem uzgaļiem, kas savietojami ar vienu jaudīgu motorbāzi. Rocket Fix ir 19+1 griezes momenta pozīcija. Izvēlieties urbja uzgali, lai izurbtu caurumus kokā, riģipsī un metālā. Ātri nomainiet uzgali un iegūstiet jaudīgu skrūvgriezi vienkāršiem skrūvēšanas darbiem. Rocket Fix pamatā ir Rocket Cut tehnoloģija, kas minūtes laikā nodrošina 16,000 svārstību kustības efektīvai griešanai, kasīšanai un slīpēšanai. Gremdējumo zāģi asmenī, lai izgrieztu formu riģipsī, lai grieztu caurules vai padziļinājumus koka brusās. Izvēlieties skrāpja uzgali, lai viegli un vienkārši atbrīvotos no vecās krāsas grīdas saguma vai lipīgiem pārklājumiem. Savukārt, izmantojot uzgali slīpēšanai, viegli sagatavot virsmu tālākiem darbiem. Uzgaļa trīstūra forma ļauj piekļūt katram stūrītim. Rocket Fix ir bezvadu instruments. Tā kompaktais dizains ļauj piekļūt arī grūti aizsniedzamām vietām. Instruments aprīkots arī ar triecienu funkciju. Bet ātri uzlādējamies 18 voltu litija jaunu akumulātors nodrošina stundām ilgu nepārtrauktu darbu. Kāpēc tērēt pat 500 eiro par visiem šiem instrumentiem, ja visus nepieciešamos darbus tagad iespējams paveikt ar Rovus Rocket Fix instrumentu un 25 komplektā esošiem piedrumiem tikai par 99,90 eiro? Pasūtiet jaudīgu akumulātoru instrumentu Rovus Rocket Fix. Daudz funkcionāls un kompakts instruments ar maināmiem uzgaļiem tikai par 99,90. Zvaniet, pasūtiet internetā vai meklējiet Topshop veikalos lielākajās Latvijas pilsētās.